tehnoloģijas kļuva ļoti svarīgas mūsu izglītībā, pieaugot prasībām IT instruktorē. ASUS piedāvā risinājumus izglītībai, lai nodrošinātu labāko pieredzi skolēniem mācībās un ērtu darbvietu skolotājiem. Mūsu lielākais sasniegums ir uzvarēts konkurss kopā mūsu partneru kapitālā ES, ko izsludināja Latvijas izglītības ministrija. Mēs nodrošinājām gan 29 000 ASUS klēpņu dators 140 skolām Latvijā. Mēs esam lepni, ka varam sniegt labāko IT pieredzi un sniegt savu ieguldījumu Latvijas izglītībā no ASUS puses. Lai mazinātu digitālo plaisu un portatīvo datoru, padarītu pieejamu ikvienā skolā un ikvienam skolēnam, Izglītības un zinātnes ministrija uzsāka portatīvo datoru Google Chromebook piegādi pašvaldībām visā Latvijā. Lai mēs spētu veiksmīgi realizēt šāda veida projektu, Kapitāl kļuva par Google partneri. Sadarbībā ar ASUS mums izdevās nodrošināt saulēcīgu piegādi un iekļauties noteiktajā grafikā, kas ir īpaši kritiski svarīgi šādos projektos. Mēs uzsākām darbu ar ASUS Chromebook datoriem. Protams, izaicinājumi bija saistīti ne tikai pašiem skolēniem, bet arī ar skolotājiem, jo pārliecināt skolotājus mainīt savas metodes un izmantot mūsdienu tehnoloģijas grāmatu vietā ir, protams, izaicinoši. Sākot darbu ar Chromebook datoriem, mēs uztraucāmies par to, vai akumulators pietiks stundu apjomam, ar ko mēs ikdienā saskaramies. Bet praksē mēs pārliecinājāmies, ka ar vienu pilnu uzlādes procesu mēs varam izturēt pat 3 darba dienas, pilnas darba dienas strādājot, izmantojot Google tiešsaistes platformas. Darbs datorā atvieglo arī manu kā skolotāju ikdienu. Es varu izlabot skolānam uzdotos darbus no ikviena pasaules punkta. Un arī skolas resursus, tas neapšaubām ir taupam. Mums nav jātērē naudu tik daudz papīram un tik daudz drukas iekārtām, lai nodrošinātu skolēniem šīs drukātās darba lapas šim mācību procesam. Man šos ASUS dators patīk izmantot, jo viņos var ātrāk un ērtāk atrast informāciju, kas man patīk, piemēram, par jaunākajiem Porsche'iem. Esmu pieredzējis, ka šis dators ir diezgan ātrs, var mierīgi piekļūt pie interneta un patīkamiem strādāt. Man šos ASUS Chromebookus patīk izmantot, tāpēc, ka viņi ir ļoti interesanti. Piemēram, pēc, ka tu grāmatā nevari atrast, ko tev vajag, tu vari atrast to internetā. Un, ja tu gribi redzēt suni, kā viņš izskatās, tad tu vari atrast bildēs. Vēlos pastāstīt, cik ļoti mācību darbu atvieglo tas, ka skolā ir pieejami ASUS klēpju datori skolēniem mācību stundā. Jo tagad jaunajā geogrāfijas programmā ļoti daudz ir jāizmanto tiešsaistes vietnes, kurās iegūt informāciju, kaut vai par iedzīvotāju skaitu pasaulē un valstīs, iegūt informāciju par meteoroloģiskiem datiem, arī kartes digitālās izmantot un šīs prasmes apgūt jau 7. Klasē. Mācību grāmatās informācija ir novecojusi, un mēs tiekam klāt jaunākiem datiem, un skolēni tos var iegūt, apstrādāt, veikt uzdevumus, veikt savus pētījumus, arī prezentācijas veikt un noformēt var šajos klēpju datoros. Manā izpratnē dators tā ir universāla mācību grāmata, kura ir savienota sistēmā pilnīgi ar visu pasauli. Un datoru pieejamība jebkurā stundā ir lieliska iespēja un izaicinājums reizē. Jo nu, mēs no skolotājiem, kā saka, saturs un prasmes, ko skolotājs prasa no bērniem, paliek nemainīgs, ja? Bet teiksim, datori padara pašu mācību procesu efektīvāku, atvieglo skolotāju darbu un iemāca skolēniem jaunas prasmes. Mani skolēni, turpiniet lietot datorus. Pirmām kārtām jau mācību procesā, jo pēc būtības tā ir jūsu nākotne, kura ļoti strauji pienāks un vismaz 70% profesiju mēs nezinām, kādas viņas būs pēc gadiem 5-7, bet datori jums vienmēr palīdzēs.